Drebruģis smago soļu vienotā taktī. Iet Latviju pulki projām naktī. Hei, puikas, pagaidiet mazliet. Es arī gribu jums līdzi iet. Karēvis mieram, zīmē uz asfalta ar krītu. Cerams iestāsies miers. Tad aprīt. 2. novembrī 18. Alūksnes kultūras centrā. 3. novembrī 17. Vidzemes koncerta zālē Cēsis. Un 15. novembrī 19. Liepājā koncerta zālē Lielais dzintars. Esi viens no mums